Labdien! Sijā Etalārs piedāvā planetā Ajurvēda dabīgos uzturbagātinātājus, kas balstīt uz Ajurvēdas principiem. Ajurvēdas pamatā ir uzskats, ka pastāv tā kā trīs enerģijas – dabā un cilvēkā. Ja, un, visas slimības rodas no enerģiju disbalansa. Un ar ajurvediskiem produktiem, ar dabīgajiem preparātiem šo disbalansu var regulēt, lai viss ir balansā, un lai slimības nerodās un jau radušās slimības tā kā mazinātu savas izpausmes. Šis ir vairāk tāds kā darbs ar speciālistu. Ar speciālistu, kuram jūs izstāstot savas kaut kādas simptomātiku vai kurš vispār redz, kāda jūs esat, ja pēc kaut kādiem ārējām pazīmēm, pēc uzvedības, var noteikt, kas jums ir raksturīgi, kādas enerģijas un kur ir tas disbalanss. Un līdz ar to arī ir piemeklēti šie produkti. Mūsu mājaslapā var paskatīties, tur ļoti plaši ir izstāstīts un uzrakstīts, kā izvēlēties un piemeklēt konkrētai problēmai pareizo preparātu. Mēs piedāvājam arī Tereziju produkciju. Tereziju savukārt ir čehu ražotājs, sākotnēji tāds neliels ģimenes uzņēmums, kuri ļoti tā kā liek uzsvaru uz dabīgo produkciju. Viņi paši audzē smilcēkšķus, ārstnieciskās sēnes un tad līdz ar to arī piedāvā dažādus uzturu bagātinātājus, bērniem līniju, imunitātei. Tad ir vesela līnija ar ārstnieciskajām sēnēm, ko cilvēki var lietot organismu spēcināšanai, pie kaut kādām saslimšanām arī. Reģistrēti ir kā uzturu bagātinātāji, ja Latvijā visi produkti.